Vēlies veselu nedēļu bez robežām? Pērc jaunu LMT kartes starta komplektu un lieto internetu un sarunas Latvijā nedēļu bez papildu maksas. Veikalos Maksimā brīvdienu! Wow! Izdevīgie nedēļas nogales piedāvājumi. Sieriem un smērējamiem sieriem 20% atlaide. Vīniem dzirstošiem un bezalkoholiskiem vīniem 40% atlaide. Maksimā! Man ir tā iekaisis kakls, ka es pat nevaru neko norīt. Man arī tikko sāka sāpēt kakls. Kakls sāpes ir dažādas, tāpēc tās jārstē atšķirīgi. Sāpju gadījumā iekaisušajam kaklam lietojiet Strepsils Intensive ar pretiekaisuma iedarbību. Ja jūtat pirmos iekaisušu kakla simptomus, Strepsils Honey & Lemon remdē sāpes 5 minūšu laikā. Atpazīsti savas kaklas sāpes – Strepsils Intensive vai Strepsils Honey & Lemon. Veikalos top dāvinām ik vienam sarkanbalts sarkano lentīti. Būsim vienoti svētkos un ikdienā. Svētku galdām dzirkstošais vīns Rīgas prestīžu kuvē salds 4,99 € un torte serenāde staburadze 9,99 €. Top, top, top! Zini šito keksu? Izskatās mazs, bet ņēmīgs. Tev vēl mariņā? Ā! Tieši sērde! Ā! Putna pļocka. Tas tik uz laimi. Zelta zivtiņa pēcapmaksa ir uz laimi. Pārnāc no priekšapmaksas vai cita operātora, saņem garantēti zem rēķinu un laimē 5,990 €. Tas tik uz laimi. Veikalos LV senioru stundas. Tēti sievas mātē tagad zvana biežāk, lai atgādinātu, ka darba dienās no 9 līdz 11.00 senioru pirkumiem LV 10% atlaide. Pastāsti savējiem, arī tu, LV, par savējiem. Notino melnā piekdiena turpinās. Iepērcēties izdevīgi ar atlaidēm līdz 30% populārāko zīmolu precēm. Piemēram, Olaplex, Yves Saint Laurent un Lancome. Vienkārši ievadiet kodu Notino savā pirkumu grozā. Notino. Sveiki, kā var palīdzēt? Zin, manā problēma ir tā, es redzu tikai tuvu tūmā. Labi, palīdzēsim. Vision Express, tavs redzes eksperts. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Jākobs – maģiskais aromāts Ziemassvētkiem. Kāpēc gaidīt, līdz sāpes kļūst nepanesamas? Ar dažādiem sāpju veidiem rīkojies ātri. Laicīgi saki sāpēm nē ar Nalgedol. Prieks vai trauku mazgāšana? Mainiet mazgāšanu ar rokām uz Beko trauku mazgājamo mašīnu un finišu kapsulām. Ūdens nokļūst visos stūros pateicoties tehnoloģijai Beko Corner Intense un efektīvām finišu kapsulām, notīrot pat piecepušus netīrumus. Vairāk brīvā laika un mirdzoši trauki, pateicoties Beko un finišu. Pērkot Beko, saņem dāvanu Finišu Ultimate Plus pusgadam. Jelgava dobele nākotnē, Mārupe Bauskā alūksnē, Cēsīs rankā Rezeknē, Telsī Lūdza un Mārupē, Rīgā un Lietājā. Izvēlies vietējos labumus Rinī veikalos. Cāļa cepites gardā mājas marinādei ķekava 4,99 €. Rapšu eļļa iecaunieks 2,99 €. Kā arī kartupeļi 89 centi. Rinī. Katrai lietai sava vieta. Tieši uz 5 minūtēm. IKEA. Vai gatavo ar mīlestības pilnu sirdi? Vai aprēķini katru detaļu? Varbūt vienkārši freestylo. Bet iespējams radi izcilus šedevrus. Spilvas majonēze ir tavā gaumē. Gardākā majonēze gatavota, izmantojot no sprostiem brīvo vistu olas. Spilva labi, iet kopā! Višīlift aktīv kolagēna specialista redzami samazina grumbas 96% sieviešu, kas satur 3 reizes vairāk kolagēna peptīdu un 3 reizes pātrina kolagēna veidošanos ādā. Uzlabo efektu, lietojot kopā ar retinol specialista nakts serumu. Lift aktīv – uzticams kompleks no Višī.
internets ir Šmitu ģimenes galvenais asistents. Kamēr Guntars pārsūta lielus 3D failus, Rūta atdzīvina kultūras dārgumus. Un bērni vienmēr grib vēl multenes, spēles un bieži vienlaicīgi. Šmitu ģimene ir izaicinājums jebkuram internetam. Lai tas spētu turēt līdzi, viņi izvēlējās LMT internetu mājai. Tam šobrīd ir gada labākais piedāvājums un jaunākais mikrotik rūteris bez papildu maksas. Pērc jau tagad! LMT. Es iztēlojos, ka Rekša pirmā saimniece bija izcila astronome. Līdz kādu dienu viņa aizveda ciplinētieši. Nav taču citi iemesli, lai kāds atteiktos no labākā suņa pasaulē. Īstenot ieceres kopā ir vieglāk. Via sms.lv – elastīgais aizdevums. Melno piedāvājuma nedēļas 1 ALV ir sākušās. Vismelnākās cenas robotizētajiem putekļu sūcējiem, Xiaomi plašam sadzīves tehnikas klāstam, televizoriem un pat Xbox spēļu konsolēm. Nenokavē! Melnas cenas 1 ALV! Māziņš šodien esmu es, un man patīk mēs.